Re, viss ēters ir te! Kā ventas rumbas stāstu izstāstīt naktī? Nu, šī ieceļa īstenota un turpmāk dienakts tumšajā laikā Eiropā platākais ūdenskritums būs ne tikai dzirdams, bet arī ieraugams. Nedēļa nogalēs paredzēti īpaši gaismas scenāriju. Projekta īstenotāja neslēpj, ka apjoma un dažādi ierobežojumi dēļ tas bija izaicinājumiem bagāts un īsts pacietības pārbaudītājs. Pirmie mēģinājumi saprast, kā ventas rumbu varētu izgaismot arī diennakts tumšajā laikā, bija pirms 3 gadiem, bet ieceres īstenošana prasīja ļoti daudz pacietības. Izaicinājumu projekta īstenotājiem ventas rumba meta gan ar savu platumu, gan mainīgo ūdens līmeni, ar atrašanos dabas lieguma un arheoloģiski nozīmīgā teritorijā, tāpēc daudz laika aizņēma darbu saskaņošana ar dažādiem dienestiem, piemēram, Bioru. Nu, ir šobrīd viņa noteikums, ka mēs vienu laiku periodu, kad zivs nārsto, nedrīkstam diennakts tumšā laikā gaismot no 24 līdz 7 rītā. Vissarežģītākais bija šiem kustīgiem prožektoriem. Ar šīm kastēm atrast, kā nolikt dabā, un lai viņi arī tehniski kustētos, jo arī prožektoriem ir gan sarežģīti noteikumi brīvā dabā šādi ikdienā lietošanai. Es domāju, projekta iesniegšanā mēs neviens līdz galam nesapratām šos te izaicinājumus, kas nāks. Projekta laikā mums bija tādi kalnā augšup, kalnā lejā, ik pa laikam sagurām. Šobrīd tumšajā laikā rumbas aprises iezīmējas ik nakti, vēsi un cilti baltos toņos, iedzīvinot gaismošanas stāstu par zivju zvīņu un ventas vizuļošanu. Bet piekdienu un sestdienu vakaros, kā arī svētkos, uz pusstundu būs krāšņākas gaismas spēles. Šobrīd ir izveidoti 4 gaismas scenāriji, arī sarkani balts valstī nozīmīgiem brīžiem. Iecer īstenot palīdzēja gaismu mākslinieks Oskars Pauliņš un gaismi inženieris Normunds Bļasāns. Pēc fizikāliem lielumiem, pēc platuma, pēc nu, kaut kādas tehniskās sarežģītības vai modulāciju daudzuma, teiksim, nu, šis, protams, ir liels projekts. Nu, manuprāt, arī nozīmīgs arī Latvijas mērogā. Arī Eiropas mērogā tas ir noteikti ieņem savu vietu. Ļoti peins pasākums, iespēja pastaigāties, apskatīt kaut ko savādāku, jo, kā jau kuldīdznieki, mēs esam pieraduši, ka mums ir rumba, bet reāli dabā iziet apskatīties sanāk diezgan reti, un šis būs tas iemesls, kāpēc atnāk tieši mazliet biežāk apskatīties šo te mūsu skaisto platāko Eiropā. Forši. Kādreiz tā nebija. Tagad viss ir ļoti, ļoti skaisti. Pat Kuldīga ir skaisti, jā. Es vienmēr braucu šeit uz Kuldīgu, ventas rumba, tā ir mana sirds. Īpašajām gaismu spēlēm tiks veidots atsevišķas grafiks. Ieceres īstenotāji atzīst, ka projekts pakāpeniski tiks attīstīts un pilnveidots. Ieva Benefelde, Alans Peršovic, Ivo Peršovic, Skrundas televīzija.